Re, viss ēters ir te! Piekdienas rīts un laiks mūzikai. Latviešu trompetists Kristiāns Kalva un vācu pianists Simons Gelsdorfs, turpinot iepriekšējo veiksmīgo sadarbību, pagājušā gada nogalē laid klajā savu pirmo džēza mūzikas albumu. Abi talantīgie mūziķi, kuri satikās studēt Hāgas Karaliskajā konservatorijā Nīderlandē, šorīt ir pie mums šeit Rīgā rīta panorāmā. Labrīt, good morning. Kristiāna, kā jaunais gads iesācies? Es teiktu diezgan forši. Jo darbīgi? Jā, jo Ziemassvētkos mēs nostarējam ļoti daudz, un jauno gadu mēs iesākām ar to, ka mēs gribam prezentēt jaunu albumu. Un tas nu ir noticis. Tas ir noticis. Simon, how did the new year start for you? Oh, pretty good. I'm happy to be here. It's my first time here in Latvia, so yeah, it's going great. Lovely. Simon saka, ka viņam tiešām diezgan labi ir sācies jaunais gads, viņš ir ļoti laimīgs arī būt šeit. Pirmo reizi ap citu Latvijā pie mums. Kristiāne, kā nonācāt līdz jūsu pirmajam kopīgajam mūzikas džēza albumam? Tas notika skolā, jo mēs mācāmies kopā Hāgā, un man vajadzēja patiesībā pianistu konkursam. Un tas bija pirmais cilvēks, kur es biju saticis skolā kā instrumentālists no klavieriem. Un jā, un es viņu palūdzu paspēlēt ar mani kopā. Man ļoti patīk tā saikne, kas mums ir izveidojusies spēlēt tajā konkursā. Un tad es iedomājos, kāpēc, lai gan mēs nevarētu ierakstīt kopā kaut ko foršu. Un tad mēs sākām aranžēt visādas skaņdarbs. Pirmais bija džeza balāde, otrais bija krievu dziesma Aleksandra Borodina. Un tad mēs nonācām pie tā, ka mēs labprāt ierakstītu arī albumu. Mm-hmm. Un tā mēs nonācām līdz šādam rezultātam. Faktiski nebija baigi jāpierunā Simons, lai piekrist sadarbībai. Tas tā kaut kā organiski notika, ja? Jā, jo patiesību sakot, mūsu skolā džēza nodaļa ir kā ģimene. Un tad mēs viens otru ļoti labi pazīstam un viens otru atbalstam. Tā kā visi brālīši un māsiņas. Pajātaši, Simona, vai liels izaicinājums bija veidot kopīgu albumu. Simon, was it a huge challenge to make this new album to happen? Well, it was definitely like a new experience for both of us because I think, I don't know if you already told, like everything is improvised. Mm-hmm. So there was like no form, no melody, no chords. We just had first the title of the song and then we agreed on the key. And then we just started playing, listen to each other and see what happens. So it's a completely new approach. And it also doesn't work with everybody. You need to know each other musically and personally. And Jā, tas ļoti tiešām interesanti pieredze, Simons saka, jo neviena rindiņa nebija uzrakstīta. Tas viss, kas skan albumā, tiek pilnīgi improvizēts bija. Tikai dziesmas vai skaņdarba nosaukums. Un vispārējais tad jau bija tīra tāda radošas izpausmes. Un, protams, šajā gadījumā arī savstarpējā sapratne un saskaņa ir ļoti svarīga. Jā, bet Kristiāns teica, tātad tur visi šajā akadēmijā ir kā viena liela ģimene. Kristiāns said that all players, all musicians are like a big family in your school. Is it so? Yes, definitely. Yeah, we have a good community. Nu, tad Simons to arī apstiprina. Visi ir tieši tā, kā Kristiāns teica, ar lielu ģimeni. Jā, nu, ko mēs tiešām būtu pagodināti redzēt, tad jūsu radošās saskaņas arī izpausmes muzikālās šorīt. Lai skan. Thank you.
Vai šis bija skaņdarbs no albuma, vai tā bija arī improvizācija šim rītam? Jā, tas ir daļai no albuma, lai cilvēkiem radītu iespēju, kā tas skan. The original song was called a hot chocolate. So like the situation was sitting at the chimney drinking a hot chocolate. And this was all improvised in the original, and now it was still improvised, but like we tried to replicate more or less the mood. Nu, ko tā tad skaņdarbs saucās karstā šokolāde, un tas noskaņa, kas tika uzburta, tā kā sēžot pie kamīna un baudot karstā šokolādu, bet, protams, arī mūziķi improvizēja. Liels paldies, ka šorīt bijāt pie mums. Mēs vēlam visu to labāko arī turpmāk. Thank you very much for Thank being you. Here, and we wish you all the best in the future, and Thank you very much. I hope let's meet again. Jā, arī varbūt, ja kādam ir vēl, mēs šovakar arī uzstāsimies M darbnīcā 8. Vakarā. Brīnišķīgi, tur arī džēzu. Tur mēs arī prezentēsim mūsu albumu. Un svētdien arī Liepājā. Brīnišķīgi, izklausās ļoti radoši un spilgta nedēļas nogali jums, lai izdodas. Paldies. Trompetists Kristiāns Kalvu un pianists Simons Gelsdorfs šorīt pie mums prezentēja savu jauno džēza mūziku.